Es zinu, ka man droši vien būtu grūti nosaukt tādu vienu konkrētu cilvēku, kas man varētu būt tāds manas dzīves olimpietis un tāds liels iedvesmotājs. Bet jebkurā gadījumā es zinu, ka iedvesma ik brīdim pašam par sevi izbeidzās, un tāpēc viņi kaut kur ir jāpameklē. Un es zinu vienu konkrētu piemēru, ko es esmu mēģinājis vairākas reizes, viņš man ļoti labi strādājis, kā tāds iedvesmas avots. Teiksim, tādos brīžos tagad ir, tagad es ilgi strādājis pie kaut kāda materiāla, un man jau liekas, ka ir gana labi, un es jau, nu tiešām jau vairākas stundas šeit sēžu pie viena joka, un man ir jāmet miers. Tad, ko es daru, es ieeju, pieņemsim, Google'ā, un iegooglēju kaut kāds greatest buildings in the world, ja, un tad tur aiziet kaut kādas katedrālas un piramīdas un vēl uz kaut kas. Kuras es ļoti labi apzinos, ka būvē nenormāls daudzums cilvēku un nenormāli ilgi, bieži vien pat paaudzēm, izdarot ārprātīgu darbu. Un tas man ir kā tāda ļoti laba motivācija, ka ļoti iespējams, ka es vēl varu drusciņu pastrādāt un vēl drusku paskatīties, ka varbūt man pietiek vēl laiks un arī enerģija tam. No tās ir lietas, kas mani motivē un mani iedvesmā.